Brīdinām, ka ierakstā var izskanēt pa kādam lamuvārdam, neviens joks netiek paskaidrots, nekas no tā, ko dzirdēsiet, nav tiešs vai netiešs aicinājums balsot par vai pret kādu politisko partiju apvienību vai deputāta kandidātu. Priekšvēlēšanu aģitācijas šajā ierakstā nav. Šajā sērijā dzirdēsiet. Kur tur ir tie klepojošie, šķaudošie Covid izolētie tūkstoši? Vai ar pareiziem dalītājiem, bet bez pašiem miljoniem vien, nevar ēteriskā atmosfērā turēties un mūsu dvēsele tāda nespētu pacelties caur aitera dzidrumu uz mūžīgo kāzu mielastu. Mūsu galvenais draudz ir šie tūkstoši un tūkstoši cilvēku, kuri ierodas šeit vienkārši kā tādā Krievijas anklāvā, kā Rietumkrievijā. Ja Saeima ir zemeņu spainis, tad konservatīvie ir cukurs, kas neļauj ogām sapūt un sabojā citas ogas. Margināļiem varētu būt labāki panākumi šajās vēlēšanās nekā tiek gaidīts. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. 9 nedēļas līdz vēlēšanām. Viens skaitļa skaitlis vai viens skaitļa cipars, kā būtu pareizāk, Mārcis? Viens ir par skaitlis tas ir. Vienalga nepareizi. Jā, redz, ko nozīmē, ka tu cilvēks esi 3 dienas bijis ārpus civilizācijas un atbrauc tā kā no plaukta nokritis. Es ceru, ka jūs, kungi, esat turējuši roku uz pulsa visiem notikumiem, un man šķiet, ka ir viena tēma, kuru mēs tiešām sen neesam cilājuši un atstājuši tā kā novārtā, kura, kad sākām raidījumu pagājušā gada septembrī un vēl ziemā, tā bija liela tēma, varēja runāt, neapstājoties, bet mēs to neesam darījuši pārāk bieži. Tad nu tagad varbūt atgādināsim. Tas ir Covid. Kā no tava tāluma dzintri izskatās tas Covid šobrīd? Cik viņš mums tūvs tāls, cik viņš mūs vai tevi varētu uztraukt? Vai ir kāda rūpesti par šo? Rūpestu nav, draugs. Protams, pirmais bezrūpības iemesls ir tas, ka es dzīvoju laukos. Punkti, kuros es nonāku savās ikdienas gaitās, ir kuibižu veikals, pie viena taras nodošanas punkts. Vēl tur daži veikali, nu, pārējais jau notiek caur internetu, līdz ar to es no dažādām Covid iespējamām provokācijām esmu glābts. Otrkārt, sekojot līdzi dažādiem tur internetiem, redzu, ka parādās tādi, nu, brīdinājumi un tādi skaitļi, pie kuriem, ja kāds vēl atminas to pirmo Covid, te jau gandrīz viss būtu ciets sen un lielā Rīgas Tallinas strāsa būtu pustukša. Bet nekas tā kā nenotiek. Vēl vairāk es redzu optimistiskus paziņojumus, piemēram, Rau nesen bija iegājis aģentūras Leta lapās un skatos, Leta ir rakstījusi tā. Baidena veselības stāvoklis uzlabojies pēc inficēšanās ar koronavīrusu. Te vēl kaut ko borkš par ierobežojumiem, nu īstiem vīriem, tā paliek tikai labāk. Es vēl gan domāju, ka varbūt ir nu kaut kāda kļūdīšanās niansēs. Dzintri, tur nav nekāda kļūdīšanās. Letas to ziņu rakstītāji dalās pamatā 3 grupās. Pusidioti, idioti un pilnīgi idioti. Un šeit ir nepārprotami vienkārši cilvēks. Nav pratis izteikties palīgi skolas 6. Klases skolnieku līmenī. Nu, bet Letā viņš saņem aldziņu un kādam tas darbs ir jādara? Bet nu, mums ir jātic, tā kā agrāk, kā pie veikala agrāk teica, tā avīzē bija rakstīts. Nu, aģentūra tā teica, bet labi, ja mēs arī pieņemtu, ka to nu ir uzkleķerējis kāds tevis pieminētājs, bet redzi, nu neviens idiots jau nav pa Kariņu kungu. Tā kā rakstījis man šķiet, ka viņš ir, nu te pirms kāda laika bija tāds draugi, esmu saņēmis Covid testa pozitīvu rezultātu, vadoties pēc norādījumiem, turpinās darbu attālināti, un tad tas viss aizgāja tādā mierīgākā tonī, ka premjērs jūtas labi, viņam nav izteiktu Covid slimībai raksturīgu simptomu, viņš aicina visus būt piesvērcīgi, iebērba bla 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 bla. Ar vienā sakot, nekā diža.
Tiesa gan, daži idioti, kā mums labpatīk izteikties no augstiem plauktiem, te raksta, ka Covid gadījumu skaits Eiropā 6 nedēļu laikā trīskāršojies. Un kaut kāds augsts čiekurs no šitās pasaules organizācijas, Misters Klūge ir teicis, mans vēstījums valdībām veselības institūcijām ir rīkoties tūlīt, lai sagatavotos nākamajiem mēnešiem. Lai sagatavotos valstīm, tad vajadzētu aktivizēt vakcinācijas kampaņas atbalstīt masku valkāšanu, stiprināt laboratoriju kapacitātes, jāprioritatizē kontaktu izsekošana, jāstiprina kontrolu, viss kaut kas tur jādara. Jo pa zeģibiksēm tur nebija, pa kafijas filtriem tur nekas nebija. Pašlaik nebija, tas laikam ir atsevišu valstu. Tas ir mūsu vietējais sniegums, tā sakot. Tāpēc es arī tā kā painteresējos, nu tomēr mums te tā mierīgi laukos putiņi čīvina, viņiem Covid nedraud. Es tagad domāju, kas pie mums notiek? Nu, laikam jau nekas, jo mēs jau dažreiz te paši esam muldējušies, nu, kad valdībai bieži vien tas stāvoklis, ka viņi taisās kaut ko darīt, nu, nedara, bet taisās ilgu laiku, nu, pašlaik šķiet, ka pat īsti netaisās. Un tad es domāju, es domas lielas, nu, kāpēc tad tik mierīgi, ja tur Eiropā zvana tos zvanus un čie, kuri aicina maskas valkāt un ko tik vēl ne, redz, nu, tā... taisīšanās un arī kaut kāda vaimanāšana, protams, kas nāk paralēli, papildus budžeta līdzekļi, kas tur ir tūlīt vajadzīgi, nu tā kā nenotiek, vai notiek ļoti, ļoti, ļoti bikli, jo redzi, nu, nāk tās vēlēšanas, ja, un nezinu jau, kas kuram tur kritīs, kā tās kārtas kritīs, un kam kritīs tad veselības čakarēšanas ministrija un visi tie smukie miljoni pēc tām vēlēšanām. Jo, lai nu kam, bet tad, ka būs tas zvans nozvanījis, nu tad jau tos miljonus mēs nežēlosim. Bet tikai tad, ja mēs zināsim, kas tad ar tiem miljoniem darbosies. Te man ir ļoti zīmīga, teiksim, tāda frāze vai fragments no fundamentālā Pietu Krustiņa Ilzes izvadīšanas uzrunas viņas bērēs, ko varētu Covid sakarā teikt arī tā. Covid apkarošanas miljoni un pareizie cilvēki, kas tos pareizi sadala, ir tie spārni, ar kuriem mēs lidojam no austruma līdz rietumam, no polāras zvaigznes līdz ekvatorim. Tad nu godājami klausītāji un pēru viesi, lai raugām, ka tas ienaidnieks mums viena no šiem ideālīgiem spārniem nenorauj, un mēs nenokrītam zemē, jo ar vienu spārnu vien, proti ar miljoniem, bet bez pareiziem to dalītājiem, vai ar pareiziem dalītājiem, bet bez pašiem miljoniem vien, nevar ēteriskā atmosfērā turēties un mūsu dvēsele tāda nespētu pacelties caur aitera dzidrumu uz mūžīgo kāzu mielastu. Te gan izskan, ka ko te nu darīs un kāpēc neviens neko nedara un pat tā, ka varbūt vajadzētu atcelt tās vēlēšanas tur vai pārcelt kaut kur uz priekšu. Nu, gan jau, ka mūsu politiķi un lai viņiem diezdod veselību vai arī tādā formā kā Baidenam, ka paliek vien labāk no noķertā vīrusa, nekādus papildus ierobežojumus tad tā kā neatbalstīs, jo kā tad tu tad vispirms pāģitēsi, ja viss būs ierobežots. Tas galīgi nebūtu prātam daudzām partijām, kas nu tur uz to 5% tā kā balansē, vai gribētu drusku samainīt tos uzsvars valdībā, un ja kaut ko tagad ierobežos, nu tas var bēdīgi beigties. Nu, tāpēc tā kā tā mana prognoze ir, ka nu nekādu ierobežojumu nebūs, sekot līdz vajag, bet labāk sekosim priekšvēlēšanu kaislībām un tad pēc tam tur oktobrī redzēs, kā būs. Prognozes ziņā es pilnībā pievienotos, tā neatkarīgi no pašas slimības gaitas un pat neatkarīgi no miljoniem. Proti, līdz vēlēšanām nekādus ierobežojumus valdība neieviesīs, jo tas, kurš pirmais iznāks un teiks, ka ir vajadzīgi ierobežojumi, tam, kā saka, procents nost, pateiks vēl vienu teikumu, 2% nost, un ja tev tikai 7 viņi ir un tev 3% noņem, nu tad iznāk skumīgi. Tas ir tieši tāpat, kā ar milzīgu sacensības garu sāka bīdīt no vēlēšanām uz agrāku laiku
pensiju indeksāciju, tā kā visi saprot, ka uz vēlēšanām tā naudiņa neienāk pēc vecās kārtības, tad ir jāņem mēnesis agrāk, un tad iznāca, ka tā metodika neatļauj arī to mēnesi agrāk noindeksēto līdz vēlēšanām izmaksāt. Un tad paķēra vēl vienu mēnesi klāt. Ja reiz ar pensiju izmaksu tik ļoti nopūlas likumdevējs, tad aizliegumus jau kādus derīgus vai nederīgus, prātīgus vai neprātīgus, potēšanos vai zeķu un kafijas filtru tirgošanas aizliegumus, neko neizdarīs. Līdz 1. oktobrim tādu nebūs. Vienkārši, jo tur, nu tad tie ir pilnīgākie pašnāvnieki, kas kaut ko tādu grib darīt. Pagai, bet tur jau iznāk tā, ka daži tomēr liekulīgi blēja līdz lielākajām baram. Tur tak ir kaut kāda, tie progresīvie, tie tak ir pa visu veidu aizliegumiem un maskām un ko tur vēl visu, nē. Ja viņi tagad nepacēs savu balsi, tad viņi arī tos procentus, bet pretēji iemeslu dēļ viņi var zaudēt. Viņi nepieņems lēmumu kaut ko ierobežot, tāpēc, ka viņi nav valdībā. Līdz to runāt viņi var, ko grib. Runāt viņi var, bet nerunā. Bet tomēr, joprojām, neraugoties uz it kā to straujo pieaugumu, mums slimnīcās nav ne tikai pārslogotības, bet tās nodaļas tika demontētas un nav atjaunotas. Un ja mēs pastamies miršanas faktus, tad to ir daudz mazāk nekā pašnāvību un ceļu negadījumu. Joprojām. Līdz ar to runāt šeit par kaut kādu mirstamo nāvīgo epidēmiju ir vienkārši blēņas. Bet Covid sakarā man ir viens tāds pavisam naivais jautājums, ritīgi naivs, un viens tāds padomāšanai. Man nav atbildes uz viņiem īsts, bet pabeigsim nevis ar lozungu varbūt šo tēmu, bet ar tādu atvērtu ar jautājumu. Pirmais ir par mūsu premjera Kariņa covidisko stāvokli. Tātad viņam regulāri mēdz būt covids, un kā mēs zinām, viņam viņš notiek bez simptomiem. Nu, vieglais tās. Tik vieglais, ka neredz, ja? No kurienes viņš dabūtu, kas viņš, es saprastu, ja viņam pie Puķina jābrauc būtu katru nedēļu, un tad nejauši, teiksim, ka viņi pārbauda uz cērmēm un atrod covid ar pierēzes, ja? Bet viņam jau tādas vajadzības nav. Tas nozīmē, viņš īsti jaukā Latvijas vasarā tāda kāda reti mums gadās, peld un sauļošanas, ogošanas, sēņošanas sezonā, bez iesnām, bez klepus, bez galvas sāpēm, viņš urķēs sev padegu un nestos puņķis uz analīzēm iznāk katru nedēļu. Ja? Vai jūs, dargie klausītāji, tie daži tūkstoši, kas mums ir, vai jūs arī katreiz, kad jums nav iesnu, nav klepus, nav galvas sāpju, nav aizdusis un nav slikta noskaņojuma, jūs tomēr skrienat nodot Covid analīzes tiešām vasaras vidū? Man tas pēkšņi par šo cilvēku un līdz ar to par valdības vadītāju kaut kādu citu skatu pleņķi pavēru. Es atceros šito no saviem vecajiem laikiem, ka es vēl nepārāk sekmīgi mēģināju cīnīties ar to briesmīgo zaļo pūķu, tad dažreiz fiziski nesot un mentāli gatavs iziet darbā, tad es gudroju dažādus variantus, un tie varianti brīnišķīgi, dažādi un daudz ļoti ticami. Un Covid būtu baigi labais, jo kurš te pārbaudīs? Es ne tuvu nesaku, ka Kariņa kungam ir šis gadījums, bet viņam varētu būt kādu citu gadījumu virkne, kuru kā jau Mārcis teica, mēs atļaujam klausītājiem pašiem spriest. Kā tad tas tā ir sanācis? Un otra lieta ir nopietnāks jautājums. Jau 5 mēnešus karš ir diezgan pārgājis tādā stādijā, kur tomēr ir tās gan vecās frontes līnijas tiek izmantotas, gan tiek veidotas jaunas, ir ierakuma karš lielā mērā, jo Krievi paši uz priekšu iet maz, bet cenšas šausmīgi ar artilēriju, un Ukraiņa līdz ar to ir spiest pārgaidīt tur reizēm stundām ilgi to artilērijas barāžu. Un tad es mēģināju atcerēties šo 5 mēnešu laikā, vai es esmu redzējis kaut vienu kadru, kur kāds Ukraiņa kareivis būtu maskā covidiskajā. Pagai, bet viņi svaigā gaisā. Un tad viņi ir viens blakus otram. Un ne tikai svaigā gaisā, tur ir ļoti daudz no, kuri tie gūstekņi un kazarmās ir pietiekoši daudz. Viņi sēž blindāžās. Viņu skaits, kas ir tiešajā frontes līnijā, ir kaut kādi
140 tūkstoši, nu kaut kāds tāds skaits. Tas nav, ka daži baigi sapotētie, baigie supermeņi tur 12 kaut kādu varoņi. Ja? Mēs runājam par desmitiem un desmitiem tūkstoši cilvēku, kas atrodas ciešā kontaktā mēnešiem ilgi. Ir situācijas bijušas, ka viņus nav varējuši nomainīt pirmajās līnijās, kur viņi ir pa mēnesim bijuši nenomainīt pirmajā līnijā. Un ko nozīmē pirmajā līnijā? Tas nozīmē faktiski nemazgājušies. Pēc būtības. Maksimums no ērtībām, kas var būt bijusi silta tēja un zobas iztīrīt. Ja? Un kur tur ir tā Covid-a nāves pļauja visā šajā 100 tūkstošu grupā? Kur ir tā nāves pļauja otru pusfrontē? Jo, kā mēs zinām, Krievija bija sapotēta vāji kā valsts. Un piedavām tie, kur bija sapotēta, liels daudzums ir sapotēta ar to Krievu pašpotu, kuras efektivitāte jau nebija pārāk labi. Tā, ka tas sākās, kur nu vēl pēc 5 mēnešu karlaukā. Kur tur ir tie klepojošie, šķaudošie, covid-izolētie tūkstoši? Es uzdodu jautājumu. Ja kāds man var pateikt no mūsu acīgajiem, ausīgajiem klausītājiem, būšu priecīgs dzirdēt. Man ir aizdoms, ka šis te karš Ukrainā būs ne tikai piemērs politiskām, geopolitiskām, militāri tehniskām lietām, kur visi šobrīd mācās alkatīgi, ja no tā, kas tur notiek. Bet man šķiet, ka būs jāizdara arī pavisam citi secinājumi šajā te epidemioloģiskajā teorijā. Jo šī te prakse galīgi neiet kopā ar to, ko mums pirms gada stāstīja televīzijā. Ka kaut kas neiet kopā. Nu, tas ir jautājums. Te jā, kaut kāda gala neiet kopā. Labi, jautājums uzdevām. Uz atbildēm izklausās, ka patiesībā nemaz neceram, ja nu kādam klausītājam ir kādas interesantas teorijas par to, kur viņš ir un kad viņš atkal parādīsies un kā viņš izskatīsies. Rakstiet, zvaniet, sūtiet, jūs zināt, kā mums atrast. Ejam tālāk. 2347776 brīvais telefons mūsu studijā. Uzdod mums jautājumus vai ziņo par nebūšanām savā provincē. Gaidīsim no tevis zvanu, izziņu vai WhatsApp. Brīvais telefons 2347776. Klausītāji jau būs pamanījuši, ka katrā sērijā izskan kāds mūsu klausītājs zvans. Un arī šodien es nospēlēšu jums vienu mūsu klausītājas zvanu. Labdien! Es regulāri klausos jūsu raidījumu, man ļoti viņš patīk, bet man ir viens jautājums. Sakarā to, ka nu, te dzīvo Latvijā dažādi tautību cilvēki. Poļi, krievi, čigāni, lietuvieši, igauņi un tā tālāk. Bet kāpēc ir tik šausmīgi negatīva attieksme pret krieviski runājošiem cilvēkiem? Tas man nav saprotams, vai tad pilnīgi visi te, kas dzīvo Latvijā, ir Putina piekritēji, vai viņi ir ienaidnieki, vai viņi ir nošaujami, vai izzenami? Man šis jautājums neliek mieru. Kas ir ar tiem krievi, vai tad jāņem mums būtu bomi un jāsāk sist visus krievu runājošos, kas te ir krieviski runājošos, vai kā mums aizietu tagad rīkoties? Kā man būtu jūsu atbildi? Paldies par uzmanību. Nu, Mārci, vai tu vari atbildēt uz šo te jautājumu? Jautājums ir ārkārtīgi raksturīgs, ka cilvēks, kurš acīm redzot fonā, nu tāds, kurš, kuram ir sāpe, un jautājums par to, vai tad tiešām visi krievi ir slikti, un kāpēc tos krievus tā nemīl, un tā kopumā to apvieno arī ar to krievu sišanas tēmu. Pamatā tie cilvēki, kas mūs aicina nešķelties, kuri ir pret šķelšanos, un, protams, viņiem uz vienas elpas arī nāk krievu sišana. Ja? Es esmu pārliecināts, ka tām attiecībām, kas ir izveidojušās starpetniskās attiecības Latvijas Republikā, ir dziļas saknes. Tas ir noticis ilgu gadu un dažādu procesu gaitā, un tas rezultāts nemainīsies ne nedēļas, ne mēneša, ne gada. Viņš var izmainīties paaudzes laikā. Vienīgais veids, kā mēs varam, lietojot šo te pretīgo terminu nešķelties, ir vienoties par stingru
nacionālu valstiskumu. Neatkarīgi no tā, kādā valodā cilvēks skatās kino, lasa grāmatas, runā mājās vai dungo, mūsu saziņas valodai ir jābūt tikai un vienīgi latviešu valodai. Ja tas tā būs, mēs izdzīvosim, ja tas tā nebūs, mēs iznīksim. Tur nav daudz variantu. Tur ir divi piemēri. Viens, tagad jau pilnīgi kanonizēto komunista tēlu, respektīvi Augustu Vosu, ja, nomainīja enerģiskais no Čekas virsotniem nākošais Boris Karlovičs Pugo. Nu, daudzi līdzcilvēki atceras, un tad pa viņu bija, droši vien pati Čeka izlaida tos stāstus, ja, ka viņš tur ejot ar kājām uz darbu, un ka braucot ar apskretu uz Žīgulīti, un pēkšņi ierodoties kontrolēt kaut kādas rūpnīcas, un neviens nezināja, vai tas tā ir vai nav. Un viņš pat kaut kādā, un ko sagaidīja ar aplausiem, kaut kādā intervijā kāds pēdiņās drosmīgs žurnālists, vai kas bija prasījis par latviešu valodu, un tur viņš bija Pugo, tā kā, viņš nu runāja latviski, starp citu arī tā švaki, bet runāja, Voss jau runāja, un tad viņš bija teicis no kaut ko tādu, ka vispār jau valodas iemācīšanās vai prašana būtu, nu tā, nu tādi jauka, nu tā kā jauks hobijs, nu tie cilvēki tādi, nu tā kā forši, kuri kaut ko ir iemācījušies, bet draugi, biedri, mums jāņem vērā, ka viņi daudz un smagi strādā, un viņi ir aizņemti, un viņiem īsti nav laika savām hobijām, bet katrā ziņā, ja kāds to dara, tas, protams, ir ļoti cildeni, nu tik tālu bija tā atšķirības, starp labajiem un puslabajiem. Vai arī, nu šitais te ir no vēstures, un tas izcēla sakal baigo rezonansu, varbūt paklausties, tas ir apmēram tas pats, kas Vācijā pēc kapitulācijas, ja tur nomainītu Fīreru, un vēl kādus piecus, un tā vairāk tā īsti neko tā kā nenomainītu. Nu tagad acīm redzot lielākā daļa to labo, nu ir tādās pašās domās. Nu, Putins, Šoigu, Lavrovs, nu vēl kādi trīs, tur kaut kādi stulbi ģenerāļi, nu vēl tur pāris, jā, ja? Nu Solovjovs un tādi dirsēji, tādi ritīgie piedodiet. Nu un tad tas pārējais jau tur sakārtosies pats no sevis. Tā nenotiks. Šis te šovinisms nav izskaužams ar pāris aktivitātēm, un tagad jau nevien nos nešaus, nu ieliks kolonijos 5 gadiem vai kaut kā tā, ja kāds neizdarīs pašnāvību. Nu tāds paralēls man nāca prātā. Paldies kundzei par tādu zinām drosmīgu zvanu, jo viņa, nu, droši vien zināja, kāda varēja būt mūsu nostāja. Nu tas ir tas, ko es gribēju tur pielikt klāt, kas man likās svarīgi. Bet tas ir par tiem krieviem, kuri še ir uz vietas. Tā tēma, kas tagad ir sāsinājusies, ir par tiem krieviem, kurus šobrīd mūsu valdība ar Saeimas kārtīgu atbalstu, tai skaitā Nacionālās apvienības, velk iekšā šeit tūkstošiem. Tūkstošiem, tā nav metafora, tie ir reāli skaitļi. Velk šeit iekšā tūkstošiem krievu ar visām ģimenēm. Viņi pat viņus reizēm sauc par bēgļiem, ja? Kaut arī bēgļi var būt tikai tur, kur ir karš. Krievija, kā zināms, nekaro. Tie, kas šobrīd te no Krievijas ierodas, viņiem tiek piemēroti dažādi visādi cēli apzīmējumi, tur digitālie nomadi. Kas ir digitālie nomadi? Tie ir tie cilvēki, kuri ir labi apmaksātos darbos, stiprinājuši Krievijas ekonomiku, strādājuši Krievijā, labi apmaksātus darbus un nav iebilduši ne pret kādām represijām, ne pret vēlēšanu, viltošanu Bolotnijas tie saucamajās demonstrācijās, kuri atbalsta Krimas vai neiebilst pret Krimas aneksiju, kuri neiebilst pret Krievijas agresiju Donbasā. Un tagad viņi arī principā neiebilst pret pašreizēju agresiju, viņi varbūt to kādreiz pasaka, viņi iebilst pret to, ka viņiem kredītkartes nestrādā. Un tad pēkšņi parādās labēļ, pamatā tur iekšliet ministrijas, starp citu vēl tobrīd Golubevs vadībā, sagribējuši šeit ievilkt tūkstošiem cilvēku ar šo te lepno nosaukumu digitālie nomadi, kas īstenībā ir krievi, kuriem negribās dzīvot sankciju apstākļos un kuri meklē vienkārši siltāku vietiņu. Mēs esam par šo jau runājuši. Šo te likuma izmaiņas, kas to pieļauj, un ļoti vienkāršo šo te kārtību, kādā šo cilvēku tūkstoši ar visām ģimenēm te var pārvākties. Atbalstīja arī Nacionālās apvienības deputāti, nesaprastam, ko viņi dara. Šķiet tagad pēc tā, ko es lasu Twitterī, viņi varbūt ir drusku sākuši saprast, kas te ir noticis. Ja? Šeit ierodas tūkstošiem cilvēku, kuri netaisās mācīties latviešu valodu, kuri šeit pieaudzēs to cilvēku masu, kuri prasīs Krievijas aizstāvību.
tikko tur pamainīsies režīms. Šeit es savā prātojumā nosvītroju apzīmējumu riska faktors. Šeit nav riska, šis ir drauds, tīrākais drauds. Un ja kādreiz mums par draudu tika uzskatīt Pleskavas divīzija un Puķina noskaņojums, tad šis tagad ir otršķirīgs drauds. Mūsu galvenais drauds ir šie tūkstoši un tūkstoši cilvēku, kuri ierodas šeit vienkārši kā tādā Krievijas anklāvā, kā Rietumkrievijā, kur viss ir labi, kur bērniem ir skola krievis, kur ir krievu bērndārs, kur tu drīksti uzvesties pa savai krievu modei, un visiem jābūt priecīgiem, un viņi te gadu vai divus pamaksās nodokļus, viņi teiks, paga, mēs maksājam nodokļus, kāpēc, a, kur ir mums bērndārziņa krievu, kāpēc vispār šitie nerunā ar mums krieviski, kāpēc mums neapkalpo krieviski. Tūkstoši cilvēki nāk klāt. Un tad tur vēl parādās vēl viens epitets, labie krievi, ja? Un labie krievu mēdī. Ārlietu ministrija šausmīgi lepni bija, ka doži tagad te būs Latvijā un tā. Un ja saskait visus tos krievu mēdījus, kas Latvijā ir noinkurojušies, mēs runājam kopā ar ģimenes locekļiem par tūkstošiem cilvēku, kuriem nav nekāda sakara ar Latviju. Viņi nodarbojas ar krievu politiku un viņi kopumā pārstāv lielu krievu pozīcijas. Es nepārteicos. Īsto demokrātu, kuri cīnās par demokrātiju, ir ārkārtīgi mazs skaitlis, un jebkurā gadījumā tas nav dožģ. Šī organizācija ir aizliegta Ukrainā, aizliegta, kā no Ukraiņu viedokļa pretvalstiska, jo šī organizācija aizstāv Putina pozīciju Krimas jautājumā. Pilnīgi nemaskēt. Starp citu šo pozīciju aizstāv arī Navaļnis, cietumā sēdošais krievu opozicionārs. Jā, viņš ir opozicionārs. Jā, viņš ir cīnītājs. Jā, viņš ir apbrīnojam drosmīgs cilvēks, kas neatceļ to, ka viņš aizstāv Puķina pozīciju impērijas jautājumos. Es pats esmu to interviju dzirdējis, kur viņam pa Krimu jautā, un viņš saka, Krimņa buķer brod, Krim nav sviestmais, tu nevar viņu ņemt un dot apakaļ un tā tālāk. Tas ir, viņš ir pret Putina kameriļas izlaupītājiem, bet ne pret impērisko Krievijas agresīvo politiku principā. Un līdz ar to visas šie te sajūsmas bļāvieni par to, cik labi, ka mēs te esam savilkuši kaut kādus labos krievus, tas viss ir pilnīgas, nu, tā ir nelietība. Nekādu labo krievu pēc 14. Gada nav vairs Krievijā. Un to paši krievu demokrātu atlikušās balsis, viņi to skaidri arī pasaka. Protams, te ir tādas, nu, īpatnēja lieta, ko man aizrāda, ka es esmu tur uzklupis Vitālijam Manskim pazīstamam kino cilvēkam, un viņa domām par krievu demokrātiju, par intelektuāļu vietu visā šajā var, es piekrītu viņam, ja? Un viņš šeit dzīvo no 14. Gada, bet kas ir indikatīvi, viņš šeit dzīvo 8. Gadu. Viņš nemāk latviski trīs vārdus pateikt. Tas ir, viņš šeit dzīvo kā Krievijas provincē, un mums tas nav vajadzīgs. Tas ir bīstami, tas ir drauds, un pret draudiem ir jācīnās. Stingri! Ja tev patīk jautājums no provinces, tad esi laipni aicināts atbalstīt raidījuma veidošanu. Mūsu raidījumā nav politiskās aģitācijas un tāpēc nav arī partiju naudas. Mēs raidījumu veidojam par saviem personīgajiem un klausītāju saziedotajiem līdzekļiem. Pat 5 vai 10 eiro palīdz, lai arī turpmāk Mārcis un Dzintris var runāt par to, kas svarīgs mūsu provincē. Pogu, ko nospiest, lai dotu savu ārtavu raidījumu veidošanai, tu atradīsi šīs sērijas aprakstā. Kā teica pagājušajā raidījumā, viens mūsu zvanītājs vēlēšanās tuvojas. Sarunas par vēlēšanām ir sarunas par partijām. Mums ir viena partija, kur kaut kā izvairās no mūsu fokusa un kaut kā nenokļūst, tas laik mūsu redzeslokā, bet pelnījusi to ir. Un šeit es runāju par to, ko sauc tagad par konservatīvajiem un kādreiz sauc par jauno konservatīvo partiju. Dzintri, vai tu esi ko īpašu vai ievērības cienīgu pamanījis no viņu puses?
o jā, es esmu pamanījis, nu to nevar, tos milzīgos plakātus un tos plakātiskos stāstus nevar nepamanīt. Zin, es tā kā pie spoguļa trenējos un rakstīju, bet man nesan, es domāju, ka tur vajag noteiktu noskaņojumu un toni, lai stāstītu par konservatīvo redzējumu un plāniem uz nākamajām vēlēšanām. Nu, es mēģināšu, bet tik labi es to nemācētu izstāstīt, kā viņi ir pelnījuši. Es domāju, ka mums vispirms ir sagatavošanā jāieliek Ziemeļkorejas televīzijas balss. Kwangmyongsong samo ihogi visong palsa songgong. 12월 10일 평안북도 철산군 서해 위성 발사장에서 운반 로켓 은하 3을 통한 광명성 3호 2호기 위성의 발사가 성공했습니다. 콘서버티브의 사비드리브 예파지스티나이 아르 프리엑스웨레이션 프로그라무 데스미트 레이스 데스미트 kas paredz to, ka Latvija 10 gadu laikā kļūs par vienu no 10 attīstītākajām Eiropas Savienības valstīm. Informē partijas priekšsēdētājs Jānis Bordāns. Mums ir ilgtermiņa plāns, kur ir minēti 10 prioritāri veicamie darbi. Konservatīvo komandā ir daudz enerģisku un gudru cilvēku, kur ir gatavi doties tālāk, lai būvētu ne tikai taisnīgu, bet arī pārtikušu Latviju. Tādu Latviju, kurā mēs, protams, sadarboties un varam uzticēties viens otram, kur plaisas starp bagātajiem un trūcīgajiem mazinās. Es apzinos, ka šis ir ambiciozs mērķis. Man ir skaidrs, ka pati no sevis attīstība nenotiks. Esam apņēmības pilni strādāt, lai to īstenotu dzīvē, uzsver Jānis Bordāns. Visongun iezongden kvedoje cīnipēsnīda. Nu, tad viņi būšot pēc 10 gadiem, nu, pēc šitā redzējuma, 10 to labāko valstu vidū, starpā vai starp tām Eiropā. Ja mēs skatāmies parasti, piemin, nu, pēc skatoties to valstu pārticību, visādas labas lietas, tur ir tas IKP, iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju, to visur, kur bāž. Nu, ja mēs skatāmies pēc šī rādītāja, tad Latvija šobrīd tā kā no 27 valstēm ir 23. vietā. Nu, tur ir tāds smuks kusaks. Tos 10 gadus tur jānoiet, nu droši vien, ka viņiem ir slepens plāns, kā tad to izdarīs. Bet man šķistu, ka viena lieta, ko mēs varētu ieteikt, ka pirmkārt viņiem varbūt, ka vajag ņemt kādu citu rādītāju, nu, tai labklājībai. Nu, teiksim, es te paskatījos, Latvija ir otrajā vietā pēc atjaunojamiem energoresursiem. Ceturtā vietā pēc mēžu pārklājuma. Ir līderos arī ar dažādiem lēmumiem un papīriem korupcijas apkarošanā starp citu. Zin, ko vajadzētu ņemt no finanšu ministrijas, ir šitais, ka mums tas nodokļu sloks ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā. Priekšā mums vēl ir vēl zemākiem ir Bulgārija un Rumānija, kuras arī diezgan nabadzīgas vēl Lietuva, nu un Īrija, kur vispār ir pusārzona gandrīz, ja tā drīkst teikt. Pirmkārt, pēc koprodukta mēs varam nonākt 10. vietā Eiropā ar vienu diezgan vienkāršu metodi. Izslēgt kādas 13 valsts, kas ir mums priekšā. Izmest viņus ārā un būsim desniekā. Nu, Vācija diskvalificēt, Itālija tur, kas nu tur vēl mums ir, Beļģija, Luksemburgai nepatīkam lieli tie skaitļi. Nu, taču varētu nolemt, ka viņš kaut kādu iemeslu dēļ neskaita. Ne, viņš citā līgā varbūt kaut kā vai tā. Tālāk tā doma atrast pareizo parametru dzintri, tā ir jau diezgan sen zināma. Proti, konstatēt, ka Latvija noteikti ir līdera valsts, piemēram, nu, puzuru taisīšanas ziņā. Un pilnīgi objektīvi konstatēt, ka Luksemburgā un Portugālē puzurs netais, un ja tais, tad nefiksē tos. Sliktus, jā. Jā, vai nepareizs, vai lielvārdes jostu. Es rakstu pašlaik, lieku kopā grāmatu pa nēģiem starp citu, un tur jau varētu būt arī vismaz trīniekā, jo jā. Eiropā jau nēģis praktiskiešanai. Nē, un ir tak vēl vai dieniņi. Es domāju, desniekā mēs arī būsim pēc mājās ceptas rudzu maizes daudzumu, bez rauga. Jā, bet kas viņiem ir, klausies ar to, viņi taču, nu, 5% viņi tiks pāri. Nu, viņi tur membelējas, bet šo es ar nepacietību gaidu augusta pirmās dekādas veigas, kad būs jūlija skaitļi redzami gan kaktiņa, gan pauliņa, un salīdzināt tos un apskatīt, jo tas, kas tā kā iepriekšējo divu mēnešu tendenci ir, ka saimā netiks tikai dažais, kā saka.
Tur viss tiks. Būs reāls, varēs taisīt. Nu, zvērtdārzā bija tāds bērnu laukums, tāds, nu, kur mazuļi visiem tur tapīriem. Ā, bērnu zvēriņus tāds. Jā, viņi salaiž tur spēlēties un nāk visi apkārt un priecājas un skatās un mēģina iedot baltmaizi kaut kādu. Tur varētu būt jautrības ļoti daudz. Ja tā tendence attīstas, tad bordāns tiek, starp citu. Jā, un tad viņiem ir ļoti labi argumenti, jo arī tie apsūnojušie politiķi droši vien kāds no viņiem tiks, un līdz ar to viņiem būs ļoti spēcīga argumentācija tam, kādēļ nevar izpildīt iepriekš uzdotos reizrēķinus savos plakātos. Bet viņi ir uz skaitļiem diezgan krituši, kas īstenībā, nu, tā kā baigi forši, citi tur, nu, Šlesers, tas tur kaut ko citu darīs, un tā, nu, skaitļus maz kāds piemin. Jūs atceraties, ka viņiem bija tagad tas lozungs uz šito, šajā vēlēšanu strēķī nogrieznī, kas tagad drīz beidzas, 3x500. Minimāla alga 500, neapliekamais minimums algai un neapliekamais pensija arī 500. Ar sapīkumu ir jāatzīmē, ka, nu, tie tā kā parlamenta termiņam beidzoties, nu, tā kā ir izpildīts. Tur var runāt 2 stundas vai 24 stundas, kam tur ir galvenais nopelns un vēl netiks skaidrībā, jo, protams, ka konservatīvi ieteiks, ka tas ir viņu. Morāla ir mazliet tā, nu, ko kādreiz sauca par panākumu reiboni. Realizējot vai blakus esot vienas lietas sasniegšanai, rodas doma izgudrot un kaut kādu nezināmā nākotnē sasniegt vēl daudz lielākas utopijas, kā tas ir attiecībā uz šo. Mēs tur būsim tai pirmajā desmitniekā. Un vēl, lai to sasniegt, tad viņiem ir jāstrādā vismaz 2,5 termiņi. Ja sanāk kā šie 3x500, tad, protams, var teikt, ka mēs to panācām. Bet, ja nesanāks, nu, tad, protams, var teikt, ka koalīcijā ir ļoti daudz dažādu partiju un tie citi sliktie ļaunie mūsēs biksēm, nu, rāva atpakaļ un gandrīz norāva nost bikses. Mēs jau gribētu, bet tie ļaunie, kur pretī pie dažiem pieticīgiem panākumiem, droši var teikt, ka mēs. Un tad laikam no tā panākuma reiboņa iznākot ārā, nu, patās ir būšot vēl 3x750. Tas ir nācis klāt, nu, pat, ka, nu, tajā mazajā strēķītī tagad nākamajiem 4 gadiem, tad visi iepriekš minētie 500-nieki minimālā alga, neapliekamais minimums algai un pensijai, ka tie būs, nu, tagad 3x750. Un tur var sajukt vai 10x750 un 3x10 un tam līdzīgi jau man sāk ņirbēt. Es jau iepriekš es teicu, ka Jānim Bordānam viņam ir labas īpašības, sliktas īpašības, bet viņš, nu, galīgi tādu humoru un cilvēku izpratni viņam, nu, īsti nav. Un tad viņš rakstīs tā. Ja Saeima ir zemeņu spainis, nu, tas pats jau var salīdzinājums, jā, tad konservatīvie ir cukurs, kas neļauj ogām sapūt un sabojā citas ogas. Nu, tad tur tālāk visi zina, ka nedrīkst kukuļot un nedrīkst balsot par politbiznesmeņiem un blēžu mīlēšanu, maksā pārāk dārgi mums katram. Tad vēl viņu panākums biedri ir tāds, to Jānis Butāns, viens no viņa aktīvistiem, te ir rakstījis. Viņu sasniegums izrādās ir, ka politikā iesaistās Lembergs, Šlesers un virkne citu apsūnojušu kadru. Tad ir padarīta darba sajūta. Es šito neizprotu. Man liktos, nu, ja Lembergs neietu, nu, konservatīviem man izspied, es neiešu vairāk, es gribu audzināt bērnus, viss miers un pietiek. Bet viņiem kaut kā liekas, ka tas ir tas viņu, vai viņi taisās tā kā pārgrozīt Lembergu un Šleseru. Bet, nu, katrā ziņā šāds piegājiens. Mārcis Raužs pie mikrofonu, viņš paskaidros. Tas ir šis te formulējums, ja, ka ir noticis tieši pretējais, kā mēs to gribējām, un tādēļ tas ir mūsu panākums. Tā ir tīra Kremļa propagandas instruments. Viņiem arī ir tas, ka, nu, importu zamešķeņī, ka tas viņiem tagad dos baigo izaugsmu valstī. Jā. Nu, ka tas sūdu visi McDonaldi un visi šitie Apple būs prom, vai ne, un tad beidzot tas krievu biznesa izvērsīsies. Tātad Bordāna un it īpaši Juraša retorika bija tāda, Lembergu un Šleseru vispār sapūdēt, cietumā iznīdēt un tā tālāk. Vēstures mēslaidē. Un tagad, kad ir noticis tieši otrādi, tad tas ir viņa panākums izrādās. Ja? Un pie tā viņiem jāpasteic ir pirmajiem to pateikt. Tādā jā. Ziņā tas nav pat tik bezgaumīgi, kā, nu, kā viņa plakāts par tiem augstajiem rēķiniem. Maksāsiet rēķinu un tad skaidrs, ka tam ir sakars ar korupciju. Ja? Nu, tāda dzelžēna loģika. Man viņu kampaņas pavērsiens, man šķiet savu iepriekšējo panākumu nesapratnes pilns. Proti, tā
Formula 3x500 bija pirmkārt saprotama, bezkaunīga, un viņa vispār nopirka diezgan daudz balsu. Tas, kas te tagad notiek visā 10x10 un 3x750 un brīnums, ka tur nav skaitlis pī kaut kur parādījies vai planka konstanta kaut kāda vai... Kvadrāta sākne un tangens un kotangens. Jā, vai brīvās krišanas pātrinājums kaut kāds. Šis ir siet vaigā putrā, kas attiecas uz skaitļiem. Tas 750 pēc 4 gadiem būs kaut kas drusku mazāk nekā bija 500 pirms 4 gadiem. Pie šīs inflācijas, kur ir nu, tagad iezīmējusies, un es neredzu pamata kādēļ, lai tā inflācija nu, atkāptos principā pie pašreizējās ģeopolitiskās kaut vai situācijas. Saglabājoties inflācijai kaut vai viencipara, bet augstai viencipara inflācijai tur 6-7% kumulatīvi 5 gados jau sastāda tūtos 50% kumulatīvais efekts. Procentu no procentiem, ja skaitās. Tas ir tas, ko varēja nopirkt par 500 pagājušajā gadā, vairs nevarēs īsti nopirkt par 750 pēc 5 gadiem, bet tas 3x500 jau ir 18. Gada sauklis, vai ne? Mēs runājam par 8 gadu ciklu. Tur no 500 uz 750 īstenībā ir kritums ienākumu. Tas tāds moments. Mūsu atjautīgākie un skaitļu mīlošie klausītāji var apdomāt apmēram, ko kumulatīvi nozīmē augsta inflācija un cik būtu jābūt tikai, lai paliktu uz vietas. Nevis, lai iegūtu kaut ko klāt, bet lai nezaudētu pārāk daudz. Un es nebrīnītos, ka šie te punkti parādīsies televīzijas diskusijās un nu, pastīsimies, kā pretniekiem izdosies to nu, izmantot. Ja? Skatīsimies. Būs interesants. Ņemot vērā to ārkārtīgo saskaldītību, kas ir vērojama sabiedrības simpātijās, pareizinātu ar sagaidāmo zemo dalību. Tas vienmēr dod iespēju mazām marginālām grupām uzrādīt labāku rezultātu, nekā no viņām to gaida. Margināļiem varētu būt labāki panākumi šajās vēlēšanās, nekā tiek gaidīts. Tad tev šķiet, ka tas tāds tā kā aprēķins ir izlikties tā par kaut kādiem mārķiem? Nē, izlikties pa muļķiem. Nē, viņi nedomā, ka viņi izliekas pa muļķiem. Tas tā, es tā noteikti, ka nav. Viņiem vienkārši nu, tā iznāk, vienkārši tā iznāk. Nu. Bet viņi nav vientuļi politiskās pašai komunikācijas sfērā. Nav tā, ka visi baigi nopietni tur kapā un kaut ko dar, un šitie izskatās pēc muļķīšiem. Taisnības sakot, viņi ļoti labi iekļaujas visā tajā ansamblī, ko mēs redzam. Visādi margināļi mums te pa šo nedēļu laikam ir nākuši klāt, bet acīm redzot nekas tiks pieaugts nebija noticis, un mēs šoreiz neapskatīsim nevienu sarakstu vai kaut kādu partiju apvienošanos vai deputātu sarakstu iesniegšanu Centrālā vēlēšana komisijā. Acīm redzot, mēs krāsim šo te materiālu nākamajām reizēm. Šo te tukšo atkal jūlija nedēļu būsim aizrunājuši un aprunājuši, ko vēlējāmies pateicām un droši vien varam pieminēt, ka, kad jūs dzirdiesiet šo raidījumu, droši vien būs tapšanas stadijā jau speciāls raidījums, mūsu kārtējais speciāla izlaidums, kur dzirdiesiet droši vien nedēļas beigās. Tur arī būs šis tas interesants, kas tas būs, mēs pagaidām neatklāsim, tā kā turiet rokus pulsa gaidiet. Zvaniet mums, sūtiet savus jautājumus, ieteikumus, novēlējumus. Un es sūtīšu savu lielo paldies kungiem par vēdināšanu šajā karstajā laikā. Paldies, citreiz atkal. Ar cienību, ar cienību. Un visu gaišu uz tikšanos kaut kad jau tuvākajās dienās un nākamajā nedēļā noteikti. Atā. Tā. Tā.